ko nu mums vārds, lai runā Ilze, es domāju, jā, jo grupai Sound Poets ir jaunumi, ja? Padavāsim tālāk. Jā, Ilze. Reku, Ilze mums ir labrīt. Labrīt, Ilze. Labrīt, ziemas saltumā grupa The Sound Poets aicina pavasari sagaidīt ar akustisko koncertu sēriju, un šorīt viņi ir te Latvijas televīzijā. Labrīt! Labrīt! Nu, dabā ziema ir tāds klusāks, varbūt, laika posms. Kāds tas ir jums? Gan klusāks, gan skaļāks, tā kā tāds ciņaņaņ. Sinerģijā mēs darbojamies klusāks, varbūt tāpēc, ka publiski mēs neesam tik redzami, jo ir ziema, bet mēģinām telpā, ak, Dievs, kas tik tur nenotiek. Mēs gatavojamies tam lielajam pavasara sprādzienam. Pavasara sprādziens noteikti būs akustisko koncertu izpildījumā, bet atgriežoties tādos nedaudz vēstures faktos, jūsu grupas pirmsākumu meklējumi 2011. Gadā un šo gadu laikā esat ierakstījuši vairākus mūzikas albumus, tāpat saņēmuši arī dažādas Latvijas mūzikas gada balvas dažādās nominācijās. Kas varbūt ir tā jūsu panākumu atslēga vai odziņa? Mēs, protams, uzpirkt savus klausītājus ar labu mūziku. Jā, un jāteic, mūzika jums ir ļoti laba un skanīga, un šā gada aprīlī un arī maijā gaidām tātad koncerts sērija. Cik plašu Latvijas teritoriju esat nolēmuši pieskandināt ar savām dziesmām? Mēs fokusēsimies uz visiem četriem Latvijas reģioniem, gan Vidzem, Zemgal, Kurzem un Latgal. Būsim visur, mīļie tautieši, mīļie draugi, tā kā nav pat ļoti tālu jābrauc no jūsu mājām, lai varētu apmeklēt kādu no mūsu 12 pavasara tūras koncertiem. 12 koncerti, tas izklausās gan sasprinkts grafiks, bet vai var teikt, ka akustiskie koncerti ir tā kā savā veida jūsu grupas tradīcija, jo šis būs jau ceturtais? Jā, ja četras reizes kaut ko cilvēks vai grupa šajā gadījumā dar savā mūžā, to jau droši var saukt par tradīciju, jo tas ir mums tāds sirsniņā ļoti tūš un mīļš veids, kā mēs varam savu klausītāju satikt varbūt tuvāk nekā tajos vasaras lielajos koncertos un festivālos, jo tie krēsli ir te patās, mūsu rokas var saskarties, ja mēs ļoti vēlamies to, un viņi var ieklausīties vairāk vārdos un kādu asariņu nobirdināt un tā. Veidojas ciešāk un tuvāka saikne ar klausītāju. Neapšaubām. Bet vai šajos koncertos tomēr, ja kāds grib, varbūt laisties kādā dejā, to var? Bez problēmām. Nav jau tā, ka mēs cenšamies tikai savu klausītāju saraudzināt vai iemedzināt tajos koncertos. Mēs vēlamies arī, lai viņi aiziet mājās tādu pacelātu piepildījumu savā sirdī un lai arī izdansājušies, izdziedājušies, lai zin kā, no visas emociju plašās gammas pa bišķiņam. Un arī par videoklipu. O, jā. Mums ir, vai tas ir videoklips vai video versija kādām skaistām divām dziesmām apvienotām vienā tādā kamoliņā. Paldies mūsu režisoram Helmutam Bondaram par fantastisku veikumu, par tādu mirkļu tvērumu, jo mēs ļāvāmies vienkārši dzīvajā izpildīt divas dziesmas, kā saka, uzreiz pēc kārtas, un vienkārši teicām, tev padodās noķert to mirkli, un mēs ļoti priecāsimies, ja tu to mēģināsi arī mums izdarīt, un āreče. Tas viņam izdevās un ir skārienjūtīgs. Un kas bija otra dziesma? Jā, kas bija otra dziesma? Kaut kur starp planētām. Kaut kur starp planētām, vienkārši tādā akustiskā versijā, un Helmuts ar kameru vienkārši to visu iemūžina. Šie divi mirkļi ir iemūžināti. Šobrīd mēs viņus arī varam vērot savos televīzijas ekrānos. Tuvība noteikti tātad tuvākajos koncertos, bet kādu ieskatu varēsim dzirdēt šorīt no jūsu akustisko koncertu sērijas? Mēs šorīt, mīļie latvieši, mīļie draugi, gribēsim jums atgādināt, ka varbūt kāds to zina, bet varbūt kādam tas ir dzīves sirdīs noslēpts, ka mēs visi savā būtībā esam tādi skārienjūtīgi elementi. Mums visiem vajag to pieskārienu, to apskāvienu, to samieļošanu kādā brīdī, un par to mēs arī šorīt uzdziedāsim. Lai skan. Paldies! Es esmu skārienjūtīgs. Skrūtīs tu tajās ierakstīji to, kas manī vēl nav bijis. Tu esi sarkam krūtīts pie manā logā rūtīm. Tu mani God.
savā